Lubāna ezers šobrīd vizuāli sāk atgādināt purvu, jo karstās vasaras dēļ tajā ir kritiski zemes ūdens līmenis. Tā ir. Es pienāku pie ezera. Laivas tumu pa dūņām, apmēram 300 metru pa dūņām, līdz ceļgaliem. Ūdens tur nav. Tā šķidra dūņa ir, tā ļoti šķidra. Pēc tam iekāpu laivā, vēl stumu kādas 300 metrus pa ūdeni, apmēram 10 centimetri, jā. Un tad apmēram pēc puskilometra var braukt ar motoru. Bet arī seklums ir tāds faktiski, ja tu no laivas izkrīti, tad tur nekas bīstams nav, tu var iekāpt atpakaļ. Ezera vidējais dziļums ir 1,60 m pēc dokumentiem, bet šodien šobrīd ir vidēji 80 centimetri. Un ja būs ziema, tad būs ļoti traki. Ja situācija neuzlabosies un ziema būs barga, pastāv zivju slāpšanas risks. Pie šitāda ūdens līmeņa tas būs miljoni upuru no zivīm obligāti, miljoni, miljoni. Tās, kas izglābsies, kam būs pa spēkam, tā vismaz būs iespēja tikt Rēzeknes upē patvērties. Lubāns ar teju 40 km garu aizsargdambi ir lielākais iedambētais ezers Eiropā. Ūdens līmenis tiek regulēts caur divām slūžām. Kā dzīst ezera apsaimniekotāji, viņi ir gatavi plūdiem, bet ne sausumam. Bļodā var pielietot ūdeni, cik viņi ir. Ja viņa nav, tad atvainojiet, nu, mēs nevaram ar saujām ar šo daudzumu 8000 iedomājot hektāru piepildīt kaut vai par centimetru. Tas ir milzīga kubatūra. Iesākoties šim sausumam, mēs Kalnagala slūžas pilnīgi aizvērām. Vienīgais, kas gāja ar šo Arieksti slūžām, jā, tātad tika saglabāts šis ekologiskais tecējums, caurplūde, kas ir 1,5 kubikmetri sekundē. Un tagad mums pašreiz pat mēs esam samazinājuši minimālo caurplūdi. Tas ir 0,78, aptuveni 0,88 kubikmetri sekundē. Ezers ir atbilst Eiropas Savienības aizsargājumam biotopam. Un šis te pazeminātais ūdens līmenis atstāja ietekmi arī uz biotopa kvalitāti, uz tā platības samazinās. Daļēji varbūt tas arī ir dabisks process, jebkurš purs mums Latvijā ir izveidojies aizaugot ezeram, bet vienkārši tas notiek ļoti strauji. Tagad vai mums vajadzīgs ārkārtas stāvoklis, lai novilktu robeža žogu pie robežas, ārkārtas stāvoklis vajadzīgs, lai Covid risinātu, tad šeit arī vajadzīgs ārkārtas stāvoklis, bet kurš pasludinās ārkārtas stāvokli par zivīm? Tas nav iespējams. Tā kā es paredzamā nākotnē redzu bezizēju, faktiski bezizēju. Bēdīgi. Glābt situāciju var vien rudens Lietuvas. Ūdens līmeni paaugstinot vismaz par 70 centimetriem, taču kā RTV ziņām atzīst uzrunātie, šāds scenārijs ir maz ticams. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RTV.